Uz leju? Kas tur krīt? Pasties uz leju. Oj, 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 man akmeņi krīt visu. Endi! Kur tā haizīvs palikt tev? Ai, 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 ai! O! God liela! Ja tev pa daudz aiztais acis ciet. Viņi tev neko neizdarīs. Tais acis ciet, ja tev bail. Nē, viss ok! Bet fun sajūtas te tāds! Vai ne? Viņa vieta augšā? Viss, viņai uzkrita akmens uz galvas. Viss kārtībā. Viņa negulēs tagad.